Labvakar, manu mazulīti! Un šovakar es tev pastāstīšu pasaciņu par auzu plācenīti. Visā Skaļas salā nebija nevienas sievietes, kas būtu vēl slinkāka nekā Morega, Datuma zemnieka Donalda sieva. Viņa it kā nebūtu bijis par ko sūdzēties. Tikt galā ar saimniecību Donalda mazajā mājiņā nav grūti, līdz akai vien pāris soļu, un arī nekārtības cēlēja nevienam. Mājā nav ne bērnu, ne suņu. Pats Donalds bija strādīgs, sagatavo kūdru kurināšanai un apkopja divas govis, bet labība izaudzē tādu kā prieks skatīties. Taču Morega tikai džingst un žēlojas, bet pati ne pirkstu un pie darba nepieliek. Beidzot, pat Donalds neizturēja un reiz gandrīz vai iesita viņai ar zupas karoti. Kādu rītu viņa pieceļas un redz, virtuvē nekārtība, pavards pilns pelnu, gulta nesaklāta, trauki nemazgāt, ratiņš pat tas gluži pelēks no putekļiem un zirnekļu tīkliem. Morega maisa biesputu un klusītēm purpina. Ak, es nelaimīgā, visu mūžu tikai jāstrādā un jāstrādā, vai var izdomāt vēl ko trakāku. Un viņai kļuva sevis tik žēl, ka viņa aizmirsa biesputru un tā sabiezēja un piedega. Nu, Morega saskaitās vēl vairāk, bet tad viņa piepeža atcerējās, ka ļautīm dažreiz izdodas pierunāt rūķus pastrādāt viņu vietā. Un aiz viņas mājas taisnesot brīnumkalns, tā bija teikuši kaimiņi. Pamēģināšu rūķus iemānīt pie sevis, nodomāja sliņķe. Pielika bļoda ar biesputru, uzlēpa virsu krējumu un izlika uz lievenēm. No tāda cienest jau nu gan rūķi nespēj atteikties. Un tiešām, būtu grūti izdomāt vēl labāku veidu, kā piesaistīt mazo cilvēciņu uzmanību. Morega noslēpās aiz durvīm un sāka gaidīt. Drīzumā pat aciņu sāka tipināt mazi ātri solīši, tad sāka klaudzēt karotu pret bļodes malu. Morega paskatījās pa durvju šķirbu. Jā, kā tad? Ap 20 rūķīši drūzmējās ap bļodu un pa kārtai sukā iekšā biesputru. Viņi bija pavisam mazītiņi, bērnam līdz ceļgaliem, viss caur zaļās drēbēs un veikli kā pelītes. Bļoda ātri vien bija tukša. Tikuši galā ar biesputru, viņi tūlīt pat sāka klauvēt pie durvīm un Morega steidzās atvērt. Laipni lūdzu viņa sveicināja ciemiņus. Ceru, ka jūs nākat strādāt. Uzminēja saimniecīt, viņa atbildēja. No darba mēs nebīstamies, bet tev vajadzēs mūs ēdināt. Tā kā ņem tik pannu un sāc cept plācenīšus. Mums drīz vien gribēsies ēst. Morega paņēma pannu un ņēmās cept auzu plācenīšus, bet rūķi rosījās kā čaklas skudriņas. Viens slauka grīdu, otrs notīra zirnekļu tīklus, cits kuļs viestu, vēl cits ķeras pie audeklaušanas, bet vairāki rūķi kopā sāka vērt un šķetināt dzīju, istabā jautri ierūces ratiņš. Šinī mājā nekad vēl nav tik čakli austs, lāpīts, bers un tīrīts. Pa to laiku Morega tik cepa un cepa plācenīšus, tā kā ik pa brīdim uz virtuves galda bija izaugusi jau atkal vesela kaudze. Bet tie vēl nebija pagūši atzist, kad rūķi pārtrauca darbu un notiesāja visus līdz pēdējai kripatai. Tas notika tik bieži, ka Morega sāk uztraukties, bet žēloties viņu baidījās, ka tik rūķi viņu nenobur un neaizvelk uz brīnumkalnu. Tā nu viņa cepa plācenīšus, kamēr milti bija cauri. Tad nu gan sacēlās tracis. Ui, rūķi pieprasīja plācenīšus vēl. Morega teica, ka aiziešot pie kaimiņienes un miltis aizņemšoties. Bet pati, cik ātri varēdama, aizskrēja uz ciemu pie vienas vecas un vecas vecinītes. Aizgājis viņa sāka rūkti raudāt. Vecmāmiņa, palīdzi man, mans vīrs ir kalnu ganībās virtuvi pilnā rūķiem, un viņa drīz man būs izēduši visu māju tukšu. Pamāci, kā tikt no viņiem vaļā!
Pa priekšu pasaka, kā viņa pie tevis nokļuva, sacīja vecenīte. Morika atzinās, ka ievilinājusi rūķis ar biesputru un krējumu, gribēdama, lai viņa tās vietā strādātu. Tad jau pati vien esi vainīga, baltrocīt. Nekad vairs neslinko un nemēģini paļauties uz rūķiem, bet noej mājās un durvis vaļā vērdama iekliedzies, skrieniet, jūsu māja deg. Rūķis skries uz kalnu, bet ielāgo, tikko viņu pamanīs, ka esi viņus piemānījusi, tā atgriezīsies un aizvilks tevi sev līdzi. Ak, es nabadzīte, vēl stiprāk ieraudājās Morega, es negribu dzīvot brīnuma kalnā līdz mūža galam, vai tiešām nevar izdarīt tā, lai viņa netiek pie manis mājā iekšā? Kad aiziesi mājās, teica vecenīt, apgriez otrādi, itin visu, kam rūķi pieskārušies. Citādi viņa tiks iekšā, kaut arī tu aizslēgtu durvis ar daudzām atslēgām. Morega pateicās vecenītei un steidzās mājups. Uz pirtsgaliem pielavījusies pie durvīm viņa ieklausījās. Rūķi strādāja. Viņa pavēra durvis un iesaucās, skrieniet, skrieniet, jūsu māja deg! Rūci tūdeļ pameta darbu un visi barā izskrēja no mājas. Ātri cilādami mazās kājeles viņa drāzās uz brīnuma kalnu, bet Morega iesteidzās pa durvīm un ieslēdzās. Viņa visu apgrieza ar kājām gaisa un sataisīja tādu nekārtību, ka gandrīz vai apraudājās no sarūgtinājuma. Rūci taču visu bija tik pamatīgi sakārtojuši. Tikko viņa bija tikusi ar visu galā, atgriezās rūķi un sāka pīkstēties durvīm, lai laižot iekšā. Saimniecīt, lai iekšā viņa klaigāja pie atslēgas caurumu. Es nevaru attiet nost no pannas, atteica Morega, citādi plācenīšu piedegs. Slote, slote, tu, kas es aizdurvē, atver durvis. Nevaru es stāvu uz galvas, atbildēja slote. Ratiņ, ratiņ, atver durvis. Nevaru, mans ritenis ir piesiets, atsaucās ratiņš. Tāpat saniknotajiem rūķiem atbildēja katli, panna, šķībļi, viss, kas atradās virtuvē. Beidzot viņu vērsās pie māza auzu plācenīša, kas bija ievēlies tumšā kaktā. Plācenīt, plācenīt, atver durvis, viņa spiedza savās spalgajās balstaņās, un mazais plācenīts tūlīt sāka ripot pa grīdu. Viņš pārlēc par Moregas kāju, aptecēja apkārt galdam un būtu jau tiķis līdz durvīm, ja Morega nebūtu pagūsi uzkāptam virsū. Tanī brīdī ārā atskanēja Donalda balss. Burvība izuda. Rūķi pagaisa kā vēja aizpūsti. Kops tā laika Morega vairs nekad nepieminēja rūķus. Viņa slinkums bija kā ar roku atņemts. Viņa kļuva par labu sievu zemniekam Donaldam. Tiesa gan, viņam nekad neizdevās pierunāt Moregu izcept auzu plācenīšus, bet par to nu gan nebūtu jābrīnās, vai ne?